Putina paziņojums par kandidēšanu militārās ceremonijas laikā, kaut arī izskatījās spontāns, bija iepriekš iestudēts. Svētā Georga zālē, kas paša vārdiem iemieso Krievijas militāro slavu, ar lūgumu kandidēt pie viņa vērsās pašpasludinātās Donetskas tautas republikas priekšstāvis. Ar to Putins karu nolika savas kampaņas priekšplānā. Šīs ir pirmās prezidenta vēlēšanas, kas notiek kopš Krievijas pilnā mēroga iebrukuma Ukrainā. Vai karš un tās sekas varētu ietekmēt Putina kampaņu, to vaicāju trimdā dzīvojošajam Novaja Gazeta redaktoram un domnīcas Eiropas ārlietu padome ekspertam. Neteiktu, ka karš atstājas lielu ietekmi uz ekonomiku. Protams, ir inflācija, bet tehnokrātiskā valdība dara visu, lai kara sekas uz ekonomiku mazinātu. Bet tas, kas var ietekmēt vēlēšanas, ir mobilizācija. Tāpēc viņi izvairās no otrā mobilizācijas viļņa un dara to slēpti. Jo tas ir radījis aizvainojumu Krievijas sabiedrībā. Bijuši protesti, kuros piedalījās mobilizēto mātes un sievas, tas principā bija protests pret karu. Tomēr šī kustība ir pārāk kūtra, lai atstātu reālu ietekmi. Tā norāda pētnieks, kurš atzīmē, ka protestu cena Krievijā ir pārāk augsta. Pēc jaunā likuma par armijas diskreditāciju ierosinātas tūkstošiem lietu. Turklāt vēlēšanas Krievijā notiek ciešā Kremļa pavadā ar kontrolētu iznākumu, taču notiek, lai radītu ilūziju par vadoņa leģitimitāti. Putinam aizvien ir savs atbalstītāju kodols. Tie varētu būt 30-35%. Galvenokārt tie ir cilvēki, kas saistīti ar valsti vai saņem algas no valsts budžeta. Valsts kompānijas, skolas, slimnīcas. Un, protams, pensionāri, kas vienmēr atbalsta sistēmu. Ne tikai padomju mantojuma dēļ, bet arī pateicoties tam, ka valstī strādā pensiju sistēma. Un, ja mēs tomēr gribam ticēt aptaujām, tad jo lielāks vecums, jo lielāks atbalsts karam. Kaut arī to, ka Putinu uzveikt vēlēšanās nav iespējams, atzīst pati opozīcija, viņu uzdevums ir tālajošāks – mainīt sabiedrības attieksmi. Aleksija Navaļnija komanda nāca klajā ar atjautīgu kampaņu. Maskavas ielās izvietojot plakātus, kas maskē tikai apsveikumi svētkos, bet patiesībā ved uz opozīcijas lapu. Tiesa varas iestādes ātri šo triku atkoda un plakāti tika novākti, bet opozīcija padoties negrasās. No Krievijas aizbēgušo tautie vidū viņa meklē brīvprātīgos, kas zvanītu nejauši izvēlētiem numuriem Krievijā un uzrunātu par politiku. Tomēr opozīcijas izredzes sasniegt 110 miljonus balstiesīgo, atrodoties ieslodzījumā vai trimdā, ir ierobežotas. Nevaram sagaidīt masu protestus. Šobrīd neredzu stimulus, kas veicinātu režīmu maiņu no tautas puses. Tāpat arī nav šķelšanās elitē. Sankcijas oligārkus padarījušas tikai patriotiskākus. Un ekonomika ir diezgan stabila, un tāda būs vēl 2-3 gadus. Vienīgais, ko varam sagaidīt, ir vēl kādas atcelšanās. Jo attieksme un noskaņojums Krievijas armijā nav diezko labs. Varbūt kāds atteiksies iet uzbrukumā, un tādējādi izaicinās režīma stabilitāti. Ar grozījumiem konstitūcijā Putins sev nodrošinājis iespēju palikt prezidenta krēslā vēl vismaz 2 termiņus līdz 2036. gadam, kas ļautu pārspēt pat Josifu Staļinu.